Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests jau tuvākajā laikā izsaukumos sāks izmantot 110 jaunos operatīvos medicīniskos transporta līdzekļus. Jauno automašīnu saņemšana ir ļoti gaidīts brīdis dienestā, un šodien mediķi iepazīstināja ar jaunajiem auto un to aprīkojumu. Turpina Madara Līcīte. Iegādāties 110 Volkswagen markas transporta līdzekļi ir ar automātisko pārnesumu kārbu. Mašīnā ir 4 riteņu piedziņa, kā arī uzlabota aizsardzība pret akmeņu triecieniem un citiem iespējamiem bojājumiem, lai jebkuros laika apstākļos ātrāk un drošāk nokļūtu pie pacientiem, arī pa grūtāk izbraucamiem ceļiem. Tāpat jaunajos auto īpaši padomāts par drošību. Pacienta nodalījumā ierīkotu sensori, kas signalizē auto vadītājam, ja kāds nav piesprādzējies, bet medikamentu skapīšiem durtiņas izveidotas tā, lai, piemēram, strāvjus bremzēšanas dēļ tā saturs paliktu vietā un netiktu bojāts. Šis ir vecais defibrilators, ko mēs vienmēr ņemam uz katru izsaukumu, mēs viņu ņemam līdzi, jā, tātad viņš svēra apmēram 15 kg, un šis te ir jaunais, kurš svēra 5 kg. Un tātad tās ir lietas, ko mēs ņemam uz katru izsaukumu līdzi. Plus vēl ir medikamentu summa un skābeklis. Moderna tehniskā nodrošinājuma pieejamība ne tikai atvieglo mediķu darbu, bet arī dot iespēju ātrāk ierasties pie cilvēka, kuram nepieciešama palīdzība. Šī tipa mašīnas, kas ir C kategorija, dosies uz reģioniem, kur ir vislielākie nobraukumi, un arī visvairāk mēs saskaramies ar neizbraucamiem ceļiem un apgrūtinātiem ceļa apstākļiem. Tomēr šogad iepirksim mašīnas, kas ir B kategorija, 47, un tās pārsvarā darbosies pilsētās. Viens no lielākajiem iegūmiem transporta līdzekļos ir visām mūsdienu drošības prasībām atbilstošie jaunākās paaudzes informācijas tehnoloģiju risinājumi. Tie nepieciešami operatīvajā darbā, izsaugumu izpildē, datu un informācijas apmaiņās ar brigādēm un saziņā ar slimnīcām un citiem operatīvajiem dienestiem. Vienas NMPD mašīnas vidē nobrauktais kilometru skaits gadā ir ap 60 tūkstošiem kilometru, bet daudziet lauku teritorijās pat 100 tūkstošu kilometru, kas ir kā 2,5 reizes ar auto apbraukt apkārt pasaulē. Madara Līcīte, Alvis Peršavicis, Latvijas televīzija.